Nesen notika Auces pilsētas svētki. Auce svinēja savu 100. jubileju. Un jau iepriekš tika pašvaldības tajos informatīvajos izdevumos tas pasākums reklamēts. Jau iepriekš tika publicēta svētku programma. Un, nu, tiešām bija gana informācija, ka tur būs samērā apjomīgs pasākums. Varbūt tā informācijas pieejamība pat nebija daudz labāka kā Dobeles pilsētas svētkos, bet vienkārši es zināju, kādas kļūdas viņi toreiz veica un kur man skatīties un kā meklēt, un tad es arī atradu to informāciju. Ja? Bet, nu, tiem pilsētas svētkiem bija viens fundamentāls mīnus, ko es kā dobelnieks izjūtu. Un tas mīnus bija tāds, ka nebija nekāds sabiedriskais transports starp Dobeli un Auci. Auces pilsētas svētkos vislielākā apmeklētāja grupa bija, protams, Auces iedzīvotāji. Bet, man liekas, otra lielākā apmeklētāja grupa bija dobelnieki. Tur bija diezgan daudz cilvēki no Dobeles. Tur bija arī daži no Lietuvas, tur bija kādi pāris pat no Vācijas. Droši vien bija arī kāds no Jelgavas, varbūt arī no Bauskas, bet, nu, katrā ziņā tur bija relatīvi būtisks dobelnieku skaits. To man teica gan citi cilvēki, gan arī to es varēju novērot pats 4:00 no rīta, kad visi pasākumi beidzās, ka pēdējais koncerts beidzās, braucot apakaļ uz Dobeli pa šoseju Auce, Kroņauca, Dobeli. Nu, tur mašīnas brauca kolonnā. Absolūti netipiski bieza satiksme tādam nakts laikam, un pretī nenāca it neviens, absolūti neviens, bet no Auces uz to pusi gāja diezgan būtiska mašīna kolona. Protams, ne tā biezā rindā sastrēgumā, bet, nu, diezgan. Un, nu, nebija pilnīgi nekādi autobusi, es nemaldos, pēdējais autobusu apakaļ uz Dobeli aizgāja pirms 7:00. Tāda normālāka programma sākās 9:00 vakarā ar grupu Dzels Vilks. Pirms tam tā programma bija tāda, nu, štruntīga, vienmuļa, nepārāk interesanta. Es teikšu pat tīri garlaicīga. Protams, kaut kādiem senioriem varbūt ļoti forša, ģimenēm ar bērniem varbūt forša, kaut kādiem cilvēkiem, kas mīl pūšam orķestrus, kam patīk visādi tauru koncerti, jā, kur to ļoti interesējas. Varbūt laba programma, bet, nu, tas vislielākais cilvēku pieplūdums tajos svētkos viennozīmīgi bija, nu, pēc 9:00. Un, manuprāt, tas ir vienkārši tāds klasisks Zaļo un Zemnieku savienības stūmums, ka viņi šito tā saorganizē. Ja? Un viņi tur investē būtiskas naudas, būtiskus resursus, un kaut kādu sabiedrisko reisu uz to pasākumu un apakaļ viņi noorganizēt nevar. Jo, nu, Latvija, nu, reiz ir viena no tām Eiropas valstīm, kur ir vismazākais automašīnas skaits uz 1000 iedzīvotājiem. Citās Eiropas valstīs, kā, piemēram, Vācijā vai Francijā, tas skaits ir būtiski lielāks. Tātad ne katram ir vispār tā mašīna. Papildus tam, nu, vēlākā vakara stundā, tad, kad tiešām tas koncerts uzņem apgriezin, gana daudzi grib iedzert, jā. Nu, un ja tevi jāsturē, tad tu nevari dzert. Nu, nu, man tāds liktenis arī piemeklē. Nu, man bija tiešām no minerāla ūdens un āboļu sulas jāpārtiek. Un es nevarēju to koncertu tā izbaudīt tik skaisti, kā es viņu vēlējos izbaudīt. Un citu variantu nebūtu bijis. Ja es nebūtu stūrējis, tad tā kompānija, ar kuru es tur biju, uz to koncertu tā arī nebūtu tikuši. Uz to tiem pilsētas svētkiem nebūtu tikuši. Vajadzēja vienkārši kaut kādu tur autobusu reisus noorganizēt. Nebūtu tas viss maksājis tik daudz, ņemot vērā to, cik tie svētki tur izmaksāja, ka tur grupas uzstājas, cik tur pašvaldības policijas ekipāžas bija, tur bija ātrās palīdzības ekipāža. Tur diezgan būtiski pašvaldības resursi tika ieguldīti, lai tas viss notiktu tā, kā ir. Un nevienā brīdī nebija tā estrāda pārbārste.
Ja tur būtu vēl kāds autobus, ja kāds lielais autobus pilns ar cilvēkiem no Dobeles atbrauc, vai arī pa vidam no kaut kādas Kroņautas vai Bēnes, tad nebūtu tur nekas briesmīgs noticis, bet gan būtu varbūt vēl mazlietiņ dzīvīgāk, mazlietiņ foršāk. Zaļo un Zemnieku savienība es jau 17. Gadā kritizēju saistībā ar sabiedriskā transporta organizāciju, jo jau toreiz Dobelē daudzi reisi braukāja apkārt pustukši, toreiz izteicos, ka vajag ieviest bezbiļešu sistēmu, līdzīgi kā tas jau ir praksē Tallinā, Igaunijas galvaspilsētā, ZZS to kategoriski nevēlējās darīt, viņus tas arī neinteresē, jo tā ZZS elite, kas pieņem lēmumus, ja, nu, tur paši Kauski, Spridzāni, Safranoviči un tā tālāk, ja, viņi dzīvo tādā zaktās naudas burbuli, ja. Visiem ir mašīnas, viņu atvasēm, visiem ir mašīnas, ja viņi var taksi paņemt, ja viņiem vajag, viņiem nauda nav tāda tema, bet nu nav tā visiem jauniešiem Dobelē, ka viņiem, nezinu, ir katru mēnesi vairāk kā 100 eiro kabatas naudu, ka viņiem ir varbūt arī mašīna pieejama, un viņi tik un tā grib atpūsties. Un, nu, es domāju, ka ir arī kaut kāda trūcīgāka slāņa Dobelē, kur jauniešiem, nu, uz nedēļas nogalu, cevišķi, ja viņi varbūt vēl mācas kaut kādā izglītības iestādē, tas budžets izklaidējumi ir, nu, 5 eiro, 10 eiro, nu, pat tādu budžetu, kaut kādu mazu alkoholiņu, kaut ko bišķiņu var paņemt, jā, bet, nu, baigi liela nauda braukt ar mašīnu un vēl uzturēt mašīnu, jā, un braukt ar viņu uz auci un apkai, nu, īsti nav, un tāpēc cilvēki, kuri, nu, tiešām tur būtu varējuši normāli atpūsties, kur būtu varējuši izbaudīt to visu, par kuru jau tāpat bija samaksāts pa visu to pasākumu, tur netika. Tas ir ZZS stulbums, varēja kaut kādus bezmaksāts autobusu reisus norīkot. Pilnīgi būtu pieticis viens lielais autobus, ja kurš, nu, no kādiem 9 vai 8 vakarā līdz kaut kādiem 4 rītā kursēs ar Dobelu un Auci šurpu un turpu, jā. Ja, nu, tur varbūt vēl piebrauc pa vidam kādam citam mērķim klāt. Ja, nu, vienkārši Dobelē ir samērā daudz cilvēku, ja Dobelē ir tās lielās vietas, ja kā Dobels namsaimnieks, kā Dobels bibliotēka, kā iepirkšanās vietas, kur ir izlikti tie, nu, bukletiņi, tās avīzītes, tās pašvaldības, ja, kur ir rakstīts, pa novadā notiekošo, tur tas tiek reklamēts, cilvēki varbūt grib tikt, bet viņiem vienkārši nav iespējas to darīt, un, nu, jāatdzīst arī ir, ka tas būtu, nu, visādos līmeņos nesis pienesumi, ja. Ja runa ir par kaut kādiem kultūras pasākumiem, kultūras projektiem, sporta projektiem, tad pāris simtus tur iegrūst iekšā nekad nav problēma, ja. Visu laiku viņi raksta 1000 tur, 400 tur, 500 tur. Ja tādu naudu atrast, lai izpaktiktu kaut kādam specifiskākam sabiedrības slānim, atrast, nu, nav tik grūti. Bet varas kungi nevar to darīt, ja, un ka viņi paši zogs hemo, ja, kur nauda pazūd, ja, kur Laila Šereiko it kā viena pati sazvērējās un kaut ko pa mazītiem no īgats muķī, kaut arī tur, nu, 10 miljoni aiziet, un visiem tur ir atripojums no ZZS varas elites tā apļa, ja, tad tie cipari pavisam citi, ja. Tad tā nauda ir vienalga. A noorganizēt kaut kādu vienu autobusu uz pilsētas svētkiem, tas ir kaut kā nesamērīgi sarežģīts izaicinājums, ja? Un tai pašā laikā, te pa Dobelu, pa dienas vidu, autobusu ļoti bieži kursē vai nu tukši, vai ar vienu vai diviem pasažieriem. Ja, un nevienu tas neinteresē. Viens
politiķiem, kas ir pie šprices, pat nemēģina kaut ko darīt lietas labā, jo viņu intelektuālās spējas nav vienkārši tādā līmenī, ka viņi kaut kādu tādu ierosinājumu varētu izdomāt. Viņi dzīvo kaut kādā ļoti abstraktā korupcijas bagātību burbulī un ir pilnīgi atrauti no kaut kādas jauniešu, jā, un arī trūcīgāko slāņu dzīves realitātes. Nu, un tad arī jāsaka, nu vienkārši cilvēki, kuri neatrod, kas grib stūrēt, jo, nu, protams, nav tik ļoti kaifīgi, jā, visa kompānija tur azartas atzaras dejo, jā, un tā pašam ar minerālu ūdentiņu ir jāsēž, jāskatās uz to visu, jā. Varbūt pat ne tik ļoti kaut kādiem trūcīgākiem slāņiem es runāju, bet arī vienkārši par cilvēkiem, kur grib kārtīgi atpūsties, kārtīgi uzdzīvot. Vai vienkārši par cilvēkiem, kur nekad nav nolikuši tiesības. Nu, nezinu, taču cilvēki vienkārši domā, man to nevajag, es nelieku tiesības. Bet tikai tāpēc, jo viņiem nav tiesības, viņiem nav tagad tiesības atpūsties aucē pilsētas svētkos. Tikai tāpēc, jo viņi nav to braukšanas eksāmenu noliku. Vai tāpēc viņi ir kaut kāds zemāks šķiras cilvēki? Nu, ZZS viennozīmīgi domā, ka tā tas ir. Ka tā tas ir. Nu, un tas ir tas mans lielākais kritikas punkts. Nu, nezinu, grupas, protams, nebija tik spilgts, ja nebija tur labvēlīgais tips, vai kaut kas tāds kā Dobeles pilsētas svētkos, bija tas viss mazāk, bet, nu, bija okay. Bija diezgan daudz karuseļu. Diezgan daudz un diezgan labi karusēja tādu masīvi. Tas bija tā programma starp 5 un 9 bija tīri štruntīga. 5 bija samērā daudz cilvēku, un tad pēc 5 cilvēku tā paskatījās, kas tur ir. Bija tas Audi klubs, auce, ko tur apdziedāja, un tad kaut kāda gorska runa, un tad tas pasākums aizgāja tādā vienmuļā virzienā. Cilvēki sāk iet prom, un tā tiešām varēja redzēt masas iet prom, un tad tas pasākumu organizētājs sāk aizrāties ar kaut kādu mobingu pret apmeklētājiem. Viņš gribēja tur visādas tur roku dejas, nu, ka viņi tur paceļ rokas kaut kādas tur vīņu sajūsmā vai kaut ko tur plaukstas ir cilvēki sēdēja šķidrā tādā slānī uz tiem soliņiem, ja pārsvarā visādi veci, un tad viņš saka, nu, varbūt dažiem te ir invaliditāte ar rokām, ka nevar tā pakustināt, un tas bija diezgan absurdi, un cilvēki muka prom, bet, nu jā, tad 9, kad sākās tās kārtīgākās grupas, tad cilvēki sanāca diezgan, un bija tur pat narkotiku suņi vienā brīdī, es feceru redzēju, nu, tur daudz pašvaldības policija bija, viņi bija 5 diezgan daudz pašvaldības policija, un tad viņiem apnika, tad nevis tikai cilvēki gāja prom, arī pašvaldības policijas, viņas kaut kur brauca prom, viņiem apnika, ap 5 viņi bija daudz, un tad ap kādiem 6-7 gandrīz neviens. Un tad, man liekas, ap kādiem 8 atbrauca tie kinologi ar tiem suņiem, bet viņi kaut kā, nu, tādā brīdī, kad īsti vēl tur nekas nenotika, redzēja, ka viņi tur bišķiņ kaut kur malā pa ietvi bišķiņ staigā šurp turp vienmuļ. Es tam pasākumam jēgu nesapratu, ja tur kādu gribēja reāli noķert ar narkotikām, tad vajadzēja kaut kādā pusnakti nāktu. Kad tiešām visu tas apgriezienus uzņem. Jā. Bet, nu, daudz iedzīgāk būtu bijis, ja viņi pa nakti būtu vienkārši to šoseju auce kroņauce izkontrolējuši. Jo tur daudz ir mauc uz 120, un viens otrs tur varbūt šoferīts arī bija tomēr dzērst tajās pasākumos. Jā. Tur, nu, viņi rāva tai kolonā visi diezgan tā intensīvi, masīvi. Tur būtu iedzīgāk tie resursi tikuši investēti. Bet reāli, man liekas, nebija vajadzība tik daudz to pašvaldības policiju tur uz
vietas uzturēt, ja, ja tie resursi ir tik ierobežoti un nav pat iespējams autobusu noorganizēt. Ja. Un, nu, man jāatzīst arī, ka kaut arī tur notika pilsētas svētki, nu, vismaz starp kaut kādiem 5 un 9, ja, kad es vēl pastaigāju tur apkārt pa to auci, arī aizgāju veikalu, es redzēju, ka ļoti daudz cilvēku vispār pa svētkiem nelieks nezins pa svētku programmu, kaut arī tur ir programma, viņi kaut ko savos dārziņos sēž, kaut ko tusē savā starpā pa veikaliem iet, parkos sēž. Pēc tā, nu, cilvēku uzvedības pilsētā galīgi nevarēja teikt, ka viņi ir kaut kā, nu, tā šausmīgi azartā par to programmu, tā sākotnējā programma. Atšķirībā no Dobeles pilsētas svētkiem bija tāda izteikti vienmuļa. Bet, nu, pa lielam es domāju, pilsētas svētki bija okei. Okay. Zaļo un zemnieku savienība, protams, kārtējo reiz pierādīja to, ka viņi ir galvā padomju un dzīvo tādā korupcijas bandītu zagļu burbulī, ka viņi nevar reāli padomāt par cilvēku vajadzībām, ir atrauti. Es viņus saprotu, nu Paškauskas nebrauks ar autobusu uz autas pilsētas spētkiem. Protams, viņi brauks kaut kādu Mercedes S-klasi atpūsties, ja. Viņam nav vajadzība auto, kādā dimensijā, ja? Nu, kāpēc tad, lai viņš dotu Gorskim rīkojumu? Ja, jo Gorskis jau dara tā kā Paškauskis saka, ka vajag kaut kādus autobusus. Nu, viņam nevajag to, viņam tas liekas bezjēdzīgi. Viņam liekas, jā, man Mercedes visiem man pazīstamajiem turīgajiem ļaudīm, nu, tai manā burbulī, visiem ir mašīnas, visi var tikt. Nav problēmas, kur ir problēma, ja? Un tā viņi tā nesaprot, un tad viņi arī nav spējīgi normāli noorganizēt plašiem sabiedrības slaņiem normāli sakarīgi pasākumu atrauti. Bet, nu tas jau, man liekas, sen zināms, tas nav tagad kaut kas jauns, tas vienkārši atkal pierādījās. Nu, lūk, tāds ir mans Aucas pilsētas svētku atskats. Paldies, ka skatījāties!